Vai jūs varat iedomāties īsto patriotu, kas lielāko daļu no dzīves dzīvo ārpus dzimtenes? Es domāju, ka nē. Vai tā ir patiesība, ka viņš nemaz nemācēja runāt latviski tajā laikā? Jā. Melanholisko balsamīlu dārziņu. Man ir tā, ka man zosāde rodās un man skudriņas skrien un man dažreiz acīs asaras sariešās. Jā. Jo tur latvieši ļoti cieši kopā turējās. Un tas bija tas pamudinājums Vītolam mācīties arī latviešu valodu, jo... Nē, nav ko tur Latvijas. Meklē labums, un nav pieticīgi ar to, kas ir Latvijā. Viņš kontakts ar Latviju uzturēja visu laiku. Es esmu Krievijas patriots. Kurā gadā Latvijā guva savu neatkarību? Man nesen bija pārbaudavši. Война закончится, подойдет время, все прибалтийские республики соединятся обратно к России. Это будет. Mediņš neapšaubāni tas stiprākais, klieks nacionālisti, maz latviska. Vai daudz no tā, ko mēs dēvēt par tipiski latvisku, nav Čaumalas atliekas no tās olas, no kuras mūsu māksla tikko izlīdusi? Tas pats neveiklums, pēc kura pazīstam mūsu pēkuļus un jāpuļus, kad tie ieradās starptautiskā salonā. Ir jau laba lieta nacionālisms mākslā, bet nevajag to samainīt ar plaša horizonta trūkumu. Jāzaps Vītols ir simbols latviešu kultūrai, tāpēc es izlēmu uztaisīt veselu izlaidumu par mūsu vienu no lielākajiem ieguldītājiem mūsu kultūrā. Mēs varam daudz spriest par to, kas ir patriotisms, bet Jāzaps Vītols bija ārpus politikas un caur savu mūziku un kultūru ieguldījis tik daudz, dzīvojot ārzemēs lielāku daļu no savas dzīves, viņš spēja palikt un būt latvietis, īsts latvietis. Mani sauc Jānis Krišjānis. Prieks un esmu, jā, prieks nu, tā sagadījies, ka esmu diezgan līdzīgs Vītolam. Jūs esat ļoti tāda man, es tā uztraucos, it kā jūs esat tā persona, par kuru es tik daudz, nezinu, mācījos un studēju, klausījos, nu tā. Vītols dzimis 1873. Gadā. Vītola muzikāla apdāvinātība izpaužas ļoti agri, jo Vītola māte atceras, ka viņš kaut ko varēja saprotamu atdūkt pretīm, kad viņam dziedājusi priekšā apmēram pēc gada vecuma sasniegšanas. Vītols 13 gadu vecumā komponē, par ko viņš raksta jau savās atmiņās, manas dzīves atmiņas, gan... Dažādu apstākļu sakritības pēc, gan arī savas apdāvinātības pēc, ir viens no visi izcilākajiem latviešu kultūras darbiniekiem, kurš ir plaši atpazīstams arī pasaulē, ne tikai pats personīgi, bet arī ar saviem skolniekiem, jo Vītols 32 gadus pasniedz Pēterburgas konservatorijā, aizbrauc uz Pēterburgas konservatoriju 17 gadu vecumā, pie kam pabeidz Pēterburgas konservatoriju 1886. Gadā ar mazo zelta medaļu. Viņš neapšaubām ir viens no klasiskās mūzikas celmlaužiem Latvijā, bet te uzreiz es gribu teikt arī to, ka viņš nebūtu, varbūt nav tas latviskākais komponists, jo tomēr šī Pēterburgas skola, viņam gan mācoties, gan arī daudzus gadus tur strādājot, tā nevarēja arī nedot nekādu iespaidu uz viņa kā komponista darbību, daļradi, mūzikas stilu un mūzikas valodu. Tā kā viņā būtībā nu, apvienojās kā komponistā, gan krievu skola, gan arī šīs viņa vāciskās nu, iezīmes, jā, jo Jāzepa Vītola
bērnība, jaunība jau viss pagāja vāciskā vidē, kā mēs zinām. Savā grāmatā manas dzīves atmiņas, kura iznāk 1988. gadā, stāsta par savu bērnību, un tie apstākļi, kāpēc Vītola latviski nerunā, ir tādi. Vītola tēvs beidz Tērbatas skolotāju semināru. Viņš ir latvietis, bet viņš beidz šo semināru vācu valodā ar tiesībām pasniegt vācu skolās. Vītola māte arī ir latviete. Vītola māte ir mājasaimniece, un tātad dažādu apstākļu pēc pēc 5 gadu vecuma sasniegšanas, kad Vītola jau no kad Vītols jau ir piedzimis, Vītols piedzimis Jēkabpilī, līdz 5 gadu vecumam atrodas Jēkabpilī, un pēc tam Vītola tēva pārceļ uz Jelgavu, un tur Vītola tēva vadītajā tātad skolā, kur Vītola tēvs ir pārvaldnieks, pie Vītoliem dzīvo bērni no citām Krievijas guberņām. Un šī sarunu valoda ģimenē nav ne latviešu, nav arī krievu, bet ir vācu. Nu, tā tas ir izgadījies, un Vītols tātad savās atmiņās raksta tā, ka atbrauc ciemos tēva brāļi, onkuļi, un viņi nevar sarunāties, jo onkuļi nemāk latviski, bet vāciski, bet Vītols savukārt nemāk latviski. Ja, un Vītols sāk latviski mācīties tad, kad viņam jau ir 18 gadi, kad viņš ir Pēterburgā, kad viņš ir sapazīstis ar Jurjānu Andreju, tad viņi arī bez mācībām aiziet šur tur uz krogiem, kur uzspēlē kārtis, un Vītols vairāk sāk interesēties par latviešu vietām, un tieši Jurjāna Andrejs ir tas, kurš pamudina Vītolu vairāk pievērsties latviskām lietām. Jurjāna, draudzība ar Jurjānu Andreju viņu ievedas šajā bagātībā, kāda ir latviešu tautai, šīs tautas dziesmu, visu tā bagātība, kas mums ir Latvijas laukos. Un nepavēlti viņš Pēterburgā nodibināja savu latviešu kori, jo tur latvieši ļoti cieši kopā turējās. Un tas bija tas pamudinājums Vītolam mācīties arī latviešu valodu. Var noteikti apgalvot, ka viņš ļoti popularizējas latviešu kultūru Krievijas impērijā. Nu, kā lai to latviešu kultūru? Nu, būdams kopā ar Jurjānu un vēl citiem mūziķiem, viņi vienalga turpina rakstīt un izdot grāmatas arī jums liela taisnība, jo Vītols vāc tautas dziesmas, ja? Domāju, ka es nemeloju, bet es esmu redzējis vienā no Vītola nometnēm, redzēju, tātad latviešu, tātad 200 latviešu tautas dziesmas, ja, kuras tātad Vītols savācis, ja, tātad pavad vārdi šīm tautas dziesmām parasti ir latviešu un vācu valodā, bet es esmu redzējis arī izdevumu, kur pavads vārdi ir visās trijās valodās – latviešu, krievu un vācu. Tātad, ja mēs to saucam par popularizāciju vai kaut ko citu, tas ir tā, jā. Jā, par dziesmām, ko tu man prasīji, par bērnu dziesmām. Es domāju, ka viņiem mazā cilvēku vakar lūkšana. Jā, tā ir ļoti laba dziesma. Tad vēsīt ābolā, rēņa. Vēsīt, bet uzīt. Bet jaunais bērziņš. Tas būtu ļoti labi. Kārlīt. Kārlīt ir ļoti jauki. Un ļoti svīriņš. Tā ir maz dziedā, tā ir laba. Ar vienu vārdu, tu dziesmu izvēli jau diezgan lielu. Mēs tur varēsim vienu sameklēt vajadzīgo materiālu. Tā ļoti skaisti tā aizdziesmīgi. Aizdziesmīgi. Aha. Kalba? Nē, šitā. Plūdoņa. Jā. Plūdoņa teks. Šo tautas dziesmu raksturu ielika arī savā mūzikā, un tāpēc viņš arī daudzus savus pasniedzējus iespējams pārsteidza ar savu oriģinālo tādu savu ritmiku, savu latviskumu tajā mūzikā, ko viņi nebija nekad redzējuši, jo tas bija pilnīgi savādāks, ko tieši savā simfoniskajā mūzikā un tajos skaņdarbos, ko viņš sarakstīja Pēterburgā, viņš tiešām ielika visur šo latviskuma noti, un arī gaismaspili viņš sarakstīja Pēterburgā dzīvodams. Jā, viņš tomēr ir asimilējis, jā, arī šo krievu mūzikas
intonācijas mūzikā kaut kur, jā, un arī rakstības stils, harmonija, jo, ja mēs paskatāmies, tad tādi latviskāki komponisti, piemēram, Jurijāna Andrejs, ir Emīls Melngailis, kas ir vislatviskākais, Jēkabs Graubiņš, Jāzepam Vītolam, ne visi skaņdarbi ir ar tādu īsti latvisku. Pieskaņa. Kas ir raksturīgs latviskajai pieskaņai? Oi, tur tas ir kādam tad, nu, latviešu mūzikas pazina. Tas ir vienkārši latvietim, droši vien klausoties mūziku, tas jau mums ir jau ausīs, asinīs. Mēs jau jūtam, oi, šitas kaut kas ir no svešstautās. Nu, klausoties Dārgakmeņus atkal pēc vidusskolas laikiem. Jā. Tāda sajūta tiešām, ka tā ir viena no... Pavēdam Rimsa-Korsakovs. Tas ir, jā. Nu, viņš bija Vītola skolotājs, Rimsa-Korsakovs, jā. Protams, tāpēc arī tur viss šīs orķestra krāsas, jā. Ļoti burvīgs skaņdarbs, protams, Dārgakmeņi, jā, bet nu, tomēr Jurijāna Latvju dejas noteikti būs daudz latviskāks tādā gadījumā nekā Vītola Dārgakmeņi. Vai jūs varat iedomāties īsto patriotu, kas lielāku daļu no savas dzīves dzīvo ārpus dzimtenes? Es domāju, kāpēc jā. Nu, tā varētu būt? Jā, nu, nevar sanākt kāda situācija, reiz jau jāapkot zem. Mm-hmm. Bet viņš var palikt un būt īsts patriots. Okay. Es patiesībā, man sirds sāp, ka tiem Latvijas iedzīvotājiem nevar dzīvot savā zemē, būt laimīgiem, kad viņi brauc meklēt laimi citā zemē. Un ja viņiem tāda nav nozīme, kurā valstī dzīvo, un ja ir labvēlīgie apstākļi viņiem tur ir, tad viņiem lai priekti dzīvot tur, ja viņi neatzīst, ka jācīnās un jādzīvos savā radītā zemē. Tas man žēl, ka tā ir, bet ko darīt tajā pasaulē cilvēkiem, kā izdodas savu dzīvi nostabilizēt ar tiem laika apstākļiem, tā tas sanāk. Tas negluži ir patriotiski braukt. Nav. Es domāju, ka nē. Tas var būt patriots vārdos, bet jau, nu, teiksim, tā varētu būt situācijas, kad viņš ir spiests to darīt, nu, dzīvības apdraudējuma dēļ, kā šobrīd ir kaut kur pasaulē, ja? Tad varbūt, bet normālā demokrātiskā valstī, es domāju, ka nē. Tie ir tādi, nu, ekonomiski emigranti, kuri bļauj tur, kad ir patrioti, bet reāli valsts labā nedara neko. Neuzdod sev jautājumu, nevis vēl, ko valsts dos man, bet ko es varu dot valstī. Es domāju, kas viņam galvā notiek, jo tas jau arī kaut kādā ziņā ir domas, ne tikai iesaistīšanās. Es nezinu, tu var dzīvot citur un tev var tik un tā būt ļoti, ļoti, piemēram, tu vietā, piemēram, mūsu Latviju. Es nezinu, tas atkarīgs, kā to uztver katrs. Tad jā. Var būt patriotikas. Es domāju, ka jā. Man arī bija jautājums, lasot biogrāfiju, ka viņš atgriezies Latvijā, teiksim, tajā 1918. gadā. Tas bija pirms Latvijas neatkarības. Jā, tā mums sanāca, ka Jāzep Vītola uzaicināja kļūt par operas direktoru, jo tāds uzņēmīgs advokāts Andrejs Frīdenbergs organizēja tādu jaunu projektu kā Latviju operu. Un viņš savāca vairāk kā 150, ja nemaldos, mūziķus no Pēterburgas, kas bija ar mieru atgriezties dzimtenē pēc Krievijas šiem juku laikiem, pēc 17. Gada, pēc revolūcijas, kad bija ļoti smagi apstākļi Pēterburgā. Jo Vītolam, kā profesoram, nu, viņš jāatzīst, bija ļoti nepraktisks cilvēks. Viņam ārkārtīgas grūtības sagādāja tas, ka viņam bija jāstāv bezgalā garā rindā pēc maizes. Viņam bija pašam kaut kur jāmeklē, kur viņš malku var dabūt ziemā, kur sakurināt savu dzīvokli. Tās praktiskās lietas viņa dzīve patiesībā padarīja, un tas arī tas padarīja tādu neizturam Pēterburgā, jo arī tās kultūras vērtības netika tad vairs turētas godā, un tad jau nekas nenotika vairs pēc tās revolūcijas. Un jo Vītolam
Pēterburgā visvairāk viņu saistīja tieši šī augstā mūzikas kvalitāte, jo viņš vairāk, nu gandrīz kā nepaēdis, jutās arī tad, ja viņš nebija nedēļā kādus trīs kvalitatīvus koncertus simfoniskos vai nu, tādus kvalitatīvus mūzikas koncertus noklausījies. Tā ka viņam tiešām šī dzīve Pēterburgā kļuva ļoti grūta un viņš pieņēma šo uzaicinājumu atgriezties Latvijā. Un viņi ar trīs dzelzceļa vagoniem viņu vesels divas nedēļas esot ceļojuši atpakaļ no Pēterburgas uz Rīgu un arī tad viņi esot karantīnā ielikti uz divām nedēļām. Jo viņi kā operas trupa esot jau karantīnas laikā sākuši mēģināt skrejošo holandieti, lai izmantot laika viederīgi. Tāds fakts. Un tad otra lieta latviešu kultūrā. Nu, latviešu kultūrā tur viņam ir, nu, ja ne tikpat liela, es domāju, ka pat var būt vēl lielāka nozīme, jo viņš tur pirmām kārtām ir svarīgs un nozīmīga personība, kā latviešu vispār, nu, tālākās mūzikas attīstītājs, jo viņš tātad, kā mēs zinām, ir mūzikas Latvijas valsts konservatorijas dibinātājs 1919. Gadā, un tātad arī, varētu teikt, nu, Jāzepa Vītola skola, tie ir visi komponisti, mūziķi, visi, kas tur ir mācījušies šajā pirmajā latviešu augstākās mūzikas iestādē, un tātad tā ir viss pamatā. Kā jūsuprāt, es atrodu vēsturē tik daudz līdzības sakarā ar kāru, esošo kāru, kas notiek ar spāņu gripu, kas notika toreiz un tagad. Vot tajā laikā par patriotismu bija grūti runāt, bet nekā tagad. Nu, tad arī man ir jāmin viens fakts no tās, no vienas Vītola runas, ko Vītols saka konservatorijas jau 10 gadus pēc Latvijas dibināšanas, viņš 18. novembrī konservatorijas valsts svētku pasākumā saka savā runā iekļauj atmiņas no šī 18. No, gada novembra, kad viņš atcerās, cik trausla ir bijusi šī sajūta, cik drosmīgi ir bijuši tie cilvēki, kas to Latvijas valsti dibināja, un cik trausla un tāda vārīgi ir tajā mirklī bijusi šī Latvijas valsts, kad vispār viņi ir pastudināti, jo viņš atcerās šo faktu, ka Nacionālā teātra telpās tajā laikā apmetās Latviju opera, un tieši Vītolam ir nācis uzdevums uz ātrāko sagatavot zāli šim 18. novembra pasākumam. Tā viņš bija klātienē, viņš politikā nekad neiesaistījās tajās tiešajos politiskajos tajos cīniņos, bet Latvija viņam sirdī visu laiku bija, un viņš bija visur klāt, lai palīdzētu tai jaunajā Latvijas valstī. Varbūt, es nezinu. Varbūt? Es nezinu, jā. Un kā jūs iedomājat, kas ir patriotisms? Vajag par to vispār nedomāju. Nevīdomājuši? Nē. Tāds, kas karogs vienmēr. Nu, novembrus svētos mašīnām. Es nezinu, nu tam, kam patīk ļoti Latvijas, domāju. Tas patriotisms opis ir. Opis? Jā. Tad jūs neesat patriots. A kādā ziņā opis ir? Opis ir karojas, opis lasa grāmatas, viss tāds atbalsts savējos, viss. Aha. Bet nu jūs tā kā arī atbalstat? Nu, nu apmēram jā. Kā jūs varbūt definētu patriotisms tik? Piedalos visādos pasākumos, skatos viss pārājums, koncerts, viss arī dzied, viss. Skaidrs. Paldies. Tā. Esat? Tieši tā. Kā tas izpaužās? Kā tas izpaužās? Nu, īstenībā patriots ir darbos, nevis vārdos. Varbūt ļaut, kad es esmu patriots un klapēt pie sirds un uzvilkt karogu 18. novembrī, bet reāli patriotismus ir darbos. Tas, ka tu dari kaut ko savai dzimtenei, kad es, piemēram, apmācu jauniešus, šīm te lietām un tas jā, runājot ar jauniešiem. Jā, arī apmācu jauniešus un jā, nu darīt savu darbu kā nākās, tas arī patriotisms. Jā. Jā? Jā. Kā tas izpaužās? Žēli valsts svētku svinēšana.
Es klausos latviešu mūziku. Говори. Спрашивай. А вы патриот своей земли? Да. А как это проявляется? Как проявляется? Я живу на этой земле. Es vēlamies pajautāt, vai jūs esat patrioti savas zemes? Jā. Super. Kā tas izpaužās? Kā tas izpaužās? Svinam patriotu svētkus, latviešu svētkus svinam. Nu tā tas arī izpaužās. Svinam mūsu svētkus. Kā jūs? Patīk būt mājās. Tas pats svinam svētkus. Tradīcijas latviešus. Jā, es esmu šeit dzīvojis. Kā tas izpaužās? Nu, ka es nekur citur nezinu, aizbraukus tikai savā Latvijā. Jāzeps Vītols ir mūsu latviešu simbols. Šobrīd par simboliem un par patriotismu it īpaši, manuprāt, ir aktuāli runāt. Un tā iemesla dēļ es īstenībā atbraucu uz šejiem parunāties ar jums. Jo es sāku pētīt un apzināties to, ka Jāzeps Vītols ir mūsu simbols, kur vismaz es nevarēju atrast ne Latvijas Nacionālās bibliotēkas avotiem kaut kādiem informāciju par to, ka viņš būtu kaut kādē, nu nezinu, to patriotismu veltīs kaut kādu caur karu. Nu tā, ja es izpētu dziļāk arī viņas kaut kādus rakstus, tas, kas man bija pieejamas, es nekur neredzu tādus politiskos aicinājumus, jeb pretrunīgas kaut kādas informācijas. Jūs sapratāt, ja? Ko es domāju? Jā, nu es atļaušos nolasīt vienu citātu no grāmatas, kas saucas Dziesmai vienī galanava, Jāzeps Vītols savās un laika biedru vēstulē. Šeit tiek apcerēta bišķīt Mediņa daļrade un Vītols tātad raksta. Mediņš neapšaubāni tas stiprākais, klieks nacionālisti, maz latviska. Vai daudz no tā, ko mēs dēvēt par tipiski latvisku, nav čaumalas atliekas no tās olas, no kuras mūsu māksla tikko izlīdusi? Tas pats neveiklums, pēc kura pazīsta mūsu pēkuļus un jāpuļus, kad tie ieradās starptautiskā salonā. Ir jau laba lieta nacionālisms mākslā, bet nevajag to samainīt ar plaša horizonta trūkumu. Jāzeps Vītols ir saņēmis kaut kādu kritiku par to, ka viņš ir nepietiekami, nezinu, latviskots vai nebrauc ātrāk. Ir kaut kādi dokumenti, ko... Vītols, teiksim, vadot konservatoriju, protams, vienā brīdī saduras ar to, ka tiek prasīts, lai būtu nacionāli kadri. Un Vītola uzstādījums ir, ka pirmām kārtām kadriem ir jābūt profesionāliem. Tas ir Vītola uzstādījums, tas ir viennozīmīgi, tas izriet no visu viņa būtību. Un tātad, jā, tur viņam ir pat kaut kāda anonīma vēstule, kur kad raksts sūdz, ka Vītols tur viņam tur ir visādas tautības, ja? Jo, un, nu, cevišķi pēc 34. Gada, tas ir principā tāds vairāk tāds formas nacionālisms, tas, nu, tāds, ja. Nu, visādi. Protams, tas nav pārāk patīkami, ja, bet tātad, jā, Vītolam laikam pat liek tur atbrīvot, laikam, vienu kundzi, ja, kas ir čehiete vai vāciete, ja. Jā. Viņš ar trešajos dziesmas svētkos jau piedalījās. Viņš ar savu latviešu kori no Pēterburgas brauca uz latviešu dziesmas svētkiem. Un viņa pat, kuros dziesmas svētkos viņš vinnēja koru karos? Es aizmirstu. Trešajos tajos.
Es zinu, ka 5. dziesmas svētkos 10. gadā pirmo reizi izskanēja viņa gaismas pils. Tas viss bija tajā laikā, kad viņš strādāja Pēterburgā. Nu, tad vēl, protams, arī viņa organizatoriskais darbs veicot dziesmas svētku rīcības komisijas vadītāja pienākumus un tā tālāk, sākot no 3. dziesmas svētkiem, gan tas notikās. Un arī vēl viss pārējais, ko viņš ir devis, tā kā viņš ir ļoti, ļoti liela, ļoti svarīga, ļoti nozīmīga figūra neapšaubām. To jau zinu, es domāju, ka visi latvieši. Cik zīmīgi dziesmas svētki, kā jums liekas, ir latviešu arī kultūrai? Cik tas varētu būt? Tautu apvienojošs pasākums tāds. Vai, nu tas jau nu, neapšaubām, ka tas ir bijis tautu apvienojošs pasākums. Tas ir un arī būs. Es ļoti ceru, jā, ja jau mums ir uzcelt atkal tik dārgi estrādi, tad jau būs tautu apvienojošs pasākums. Jā, un tā ir tāda arī fundamentāla vērtība, jā, kultūras kanona vērtība latviešu kultūrā, bez kuras mēs vispār, es domāju, kā tauta, ja, mūsu kultūra nav iedomājama bez mūsu dziesmu svētkiem. Bet neapšaubām, ka dziesmu svētki ir svarīgi bijuši un vienmēr būs, jo tas, jā, viņi saliedē tautu, viņi arī šo tautas no tādu patriotismu garu palīdz stiprināt. Un bez dziesmu svētkiem jau es domāju, ja nav dziesmu svēt, tad arī būtībā kura mūzika nav nekāda jēga, jo tas ir mērķis, uz kuru tiecās katrs koris šo 4 gadu laikā, jā, tas ir tāds nu, ļoti svarīgs etaps katram korim, jā, tas ir rādītājs viņa izaugsmei un, protams, tie kā svētki arī. Kāpēc Jāzeps Vītols pēc kara beigām izlēma pamest Latviju? Principā tas ir vairāk nejaušības jautājums. Un nevis tas, ka Vītols ļoti gribētu braukt. Vītols pamest Latviju negrib, un tagad mēs no vēsturnieku nopietniem pētījumiem zinām, ka ir viens brīdis, oktobra sākumā, ka vācieši burtiski ķer cilvēkus uz ielas un ved uz kuģiem kaut kas līdzīgs, jā. Bet Vītola gadījumā tas ir tā. Vītola sieva Annija, kura ir daudz māsu, 5. Tātad tās ir visas aizbraukušas, klīst visādas vismežonīgākās baumas, kā tas parasti notiek tāda veida apstākļos, jā. Un Annie, principā, ir tā, kas pieņem lēmumu aizbraukt. Un Vītols, protams, savai sievai klausīs vienmēr. Adolfs Skulte piedāvā savu lauku māju, kur pārlaiž šos te grūtos laikus. Tur tā kā tās sarunas notiek, bet nu, tā izvesta tas netiek, jā. Bet Vītols praktiski tas nav gluži tāds nu milzīgi pamatots un tāds lēmums. Tā ir, tas ir kā jebkurā gadījumā, kā vienmēr ir tādos sarežģītos apstākļos, ir liela daļa nežaušības. Vai drīkst vienu vēsturiski jautājumu? Kurā gadā Latvijā neatkarību guva? Nemācēsiet? Nē. Nu jā, tad 4. māju jūs nezināt, ko mēs svinām 4. mājā. Ne, nezināsiet? Un 18. novembrī? Vai jūs zināt, ko mēs svinam 4. maijā? Tā ir Latvijas nu, neatkarības. Moliekās ir Latvijas neatkarības diena. Aha, a ko tad 18. svinam? Tas ir Latvijas zibs, jā, pareiz, jā. Nu, tā bija neatkarības laikam, bet tā 4. maijā. Aha. Nu, tā kaut kā prātā to tiem gadiem viss tos, tas cipars kaut kā neiedodās paturēt atmiņā. Kurā gadā Latvijā guva savu neatkarību? Lojām. 98. 98? Jā. Ok, labi. Man nevajag jautāt, man ļoti slikā skolā. Ok, un kurā datumā mēs zinām Latvijas neatkarību dienu? Neatkarības dienu? 18. Ok, super. A ko mēs svinām 4. maijā?
Bet, a kas tad 18. ir? Zrelba, nu jā. Daug to mēs esam. Nē, nu 4. arī neatkarības, bet no kā? Mēs šito to atvēlēm. Es nezinu. Jā, mēs nezinām. Otro reizi vai pirmo? Labs jautājums, pirmo reizi. 18. Tas nebija jautājums, tas ir fakts. Jā, un otrai reizē? 21. Kas, kurā? 21. Ok, ko mēs svinam 4. maijā? Valsts neatkarību. No kā? No visiem. 28? Nē. Latvijā gribu. 1998? Vai 98? Latvijas neatkarība. Man šķiet? Kā jums? Vai 89, 98, kaut kas ar tiem skaitļiem nav. Kurā gadā mēs ieguvam pirmo neatkarības? 40. Tik tā, es nezinu. Es vēl nebiju piedzimusi. Un vēsta nebija mani stiprā pusi. Un ko mēs svinām 4. maijā? Neatkarības svētkus. No kā? No kā? Bet mēs svinam 4. maijā neatkarības. Atkal vēsturi. Neprasīt par vēsturi. Vēsturi. Labi, tiešām. Es teikšu 4. maijā. Jūs nerādiet šitā. Varbūt kā 4 gadu atpakaļ. Labi, neatkarība, Latvijas neatkarība. Nu jā. No kā tad mēs govam neatkarību? Kā? No kā? Nu, kurā gadā Latvija guva neatkarību? Man es esmu pa daudz vecs, 80 gadu, ziniet. Bet jūs labi izstaties. Labi, paldies, paldies. Vītols pirmām kārtām ir talantīgs mūziķis. Jo tad mēs, ja viņš tās nebūtu, tad mēs par viņu nerunātu kā par komponistu. Vītola tās saknes, ja, sakņojas jau tieši arī latviešu mūzikas laukā viņš var izdarīt tik daudz, tāpēc, ka viņš ir ļoti augstas raudzes profesionālis. Un nu, mēs varbūt brīžiem aizmirstam, ka Vītols, teiksim, ka pie Vītola, piemēram, ir mācījušies, ja, kaut ko mācījies, piemēram, Kofjevs, ja, ka piemēram, tad Vītols ir saņēmis muzikālās prēmijas vienā laikā ar, piemēram, Rahmāņinovu. Vītols ir 4 reizes atzīmēts ar Gdinkas muzikālo prēmiju. Tātad vesela rinda un, teiksim, slavenais klaviera darbs variācijas par kādu latviešu tēmu. Ej saulīti bez īsti pie Dieva, ja, kurš arī ir nominēts ar Glintkas prēmiju. Ja, tas ir viens no latviešu, es tā vismaz saprotu, latviešu klaviera mūzikas stūrakmeņiem. Ja, un tā kvalitāte ir ne tikai tāpēc, ka tas ir latviešu darbs, bet tas ir darbs priekš pasaules. Patriotisms mūziķiem neatšķirās ar patriotismu, es nezinu, nu, kaut vai šoferim vai veikalu pārdevējam. Patriotisms ir tādas izjūtas. Nu, man piemēram, nu, kā mūziķim, ja, nu, es neesmu par mūziķis, bet ar mūziku saistīts cilvēks, man klausoties tādu latvisku mūziku, nu, piemēram, vai nu Mediņa Daina, vai kādu Mediņa Dainu, vai melanholisko Valsemīlu dārziņu, man ir tā, ka man zosāde, jā, rodās, un man skudriņas skrien, un man pat dažreiz acīs asaras sariešās, jā. Nu, kaut kā tā vienkārši tā ļoti, ļoti tāda, nu, tas ir, kad dzimtene man ir kaut kas ļoti, ļoti tūs, ļoti, ļoti mīļš, tāpat kā māte, tāpat kā tēvs, nu. Man jau tagad ar uzreiz asaras sariešās acīs. Es meklēju to atslēgas vārdus un to pamata tēmu, kāpēc es tieši tagad ļoti gribēju uztaisīt šo video, šo materiālu sagatavot, kādu domu es gribu pasniegt.
Un jūs pasakiet, vai jūs man piekrītat vai nē, ka Jāzeps Vītols būdams dzīvojis daudz gadus ārzemēs, dzīvojis sarežģītajā laikā, kad bija karš, pirmais, otrais pasaules karš, pa vidam vēl visādi nemieri 1905. Gadā, kas noticis, ja, un tīpaši Sankt Peterburgā viss tur bija sācies. Vēl pa vidam vēl bija Spāņu gripa. Nu, mēs, manuprāt, es neesmu vēsturnieks, ja, bet manuprāt, mēs nevaram teikt, ka tajā laikā bija vieglāk runāt par patriotismu, vieglai bija aizsākt, ja vispār runāt par neatkarības pasludināšanu, ja, un tādam lietam. Un tādas manas pārdomas ir par to, ka tas patriotisms īstenībā var būt un var izpausties it īpaši māksliniekam tieši un konkrēti un radīt to ieguldījumu nācijas kultūrai kaut kādu izplaukumam, pat piedalīties neatkarības tur dienā, ieguldīt savu darbu, lai skaļi nu, aizsākti, saprotiet, to visu laikmetu, jo tas tā ir pirmā Latvijas neatkarība, ja, pasludināta. Un es no šī viedokļa brīnos, un es apbrīnoju viņu spēju, viņu stāju, izejot pat no viņa lēmumiem, lai viņš labi ar sievas dēļ vai vienalga, bet viņš vienalga pieņem lēmumus, kas vienalga dod Latvijas kultūrai, mūzikai, nu, var teikt, ļoti lielu ieguldījumu. Vien tajā pašā laikā izejot pat no mūsu sarunām, ka viņš ir tādā kā ārpus politikas. Es varu iedomāties, kādus spiedienu viņš varēja vispār piedzīvot visas tajās notikumos, kas bija apkārt, jo viņš piedzīvojas ļoti straujas izmaiņas, ja? Būdams krievvalodīgs arī, būdams latvietis un vēl runājot vāciski. Arī franciski viņš runāja? Arī franciski, tad tur ir tas no, nu, tad es varu pieļaut, ka tur bija par ko padomāt, kur saucās nacionalisms un uz kuru pusi tur kāds viņam varēja varbūt aizvainot pa kaut ko. Vot es abrīnoju tieši šo lietu viņā, ka viņas patriotisms ir bez ieročiem, bez apvainojumiem, bet izpaužās caur citiem paņēmieniem. Es varu tikai piekrist, jo Vītols tiešām ļoti sāpīgi pārdzīvo šīs politiskās visādas lietas. Arī viņš savās vēstulēs var lasīt, kā viņš pārdzīvo to piemin faktu, ka Skroderis sēž ministra krēslā, kā noturēt šo kultūras līmeni, ja politisko tādu spēlīšu dēļ vadībā nav paši gudrākie un kulturālākie cilvēki. Un Vītols tiešām visu šo savu tēvzemes mīlestību, es domāju, tāpēc arī ieliek savās dziesmās, jo nepavelti viņš izvēlas savām balādēm ļoti patriotiskus tekstus. Viņam nav tādas vieglas tās dziesmas, viņam visu dziesmu, gan Gaismas pils, gan Ziemeļblāzma kantāt, viņam ir tik ļoti patriotiski un pat revolucionāri šie teksti ar ticību latviešu tautas spēkam, ka es domāju, ka arī ar šo kopā dziedāšanas tradīciju, kas ir dziesmu svētkos, viņš visu mūžu pastāvēja uz to, lai turpinātu šo dziesmu svētku tradīciju, lai mudinātu latviešus kopā sanākt kopā un dziedāt, jo tas ir milzīgs spēks, kas kāda enerģija nāk no dziesmu svētkiem, kad tik daudz cilvēki kopā sanāk vienā dziesmā. Jo Vītola kredo principā ir tās, ka konservatorijai ir jāuzina nevis atsevišķi izcilnieki, bet galvenais uzdevums ir panākt, lai tauta būtu uz augsta muzikālā līmeņa. Man patika viņa patriotisms tā iemesla dēļ, ka tas ir tas patriotisms, kas neņem rokās ieroči, tas ir tas patriotisms, kas nenocina citu nāciju salīdzinājumu ar savu nāciju, kurš caur savu kultūru, caur mūziku spēja radīt īstenībā daudz lielāku patriotismu plūsmu, kas ir lielāks un augstāks
nekā nacionalistiskās kaut kādas domas, agresīvas domas. Jāzeps Vītols noteikti ir tas piemērs, ka tu vari saglabāt to patriotismu, būdams multikulturāls, kurš parāda mums to, ka mēs būdami ārzemēs, pat varam būt patrioti un runājot pat svešās valodās, bet mēs varam būt Latvijas patrioti. Jāzeps Vītols dod mums piemēru, kā patriotisms īsti var izpausties savādāk, nekā pazemojot citu tautiešus kaut kādā tajā izpausmē. Tad viņa fokus bija mūzikā. Caur mūziku viņš spēja ieguldīt, ka tas ir cita patriotisma veids un milzīgs ieguldījums latviešu nācijai uz turpmākajiem gadiem. Šis bija izlaidums par Jāzepu Vītolu. Pierakstieties uz manu kanālu. Es braukāju, es cenšos, tas viss prasa laiku, ieguldījumu, finanses. Es jums to nelūdzu, bet es vienīgais, ko lūdzu, spiediet like un share. Paldies, ka bijāt ar mani. Atā.